Re! Viss ēters ir te! Lai palīdzētu karavīriem, kas cīnās Ukrainas kara frontē, šodien plānots izziņot jaunu Ziedot LV akciju. Tās veidošanā sadarbībā ar Ukrainas vēstniecību Latvijā iesaistījies pianists Andrejs Usokins. Labdarības akcija tiks pieteikta tieši viņa solo koncerta laikā un vairāk par tajā iecerēto šorīt. Mēs varam vaicāt Andrejam Usokinam pašam. Labrīt, Andrej! Labrīt! Labrīt. Vispirms jūs skats uz šīm apšaudēm. Es saprotu, ka tas ir atkal tāda varbūt emocionāla atgriešanās, bet es pieļauju, ka tas ir negluži varbūt kā kara sākums, bet diezgan smags arī mirklis. Noteikti ļoti smags mirklis un noteikti tas ir šausmīgi un noteikti mēs varam saprast, kā visvairāk, kas vajag tagad. Nu, tas vajadzīgs ir atbalsts Ukrainas armijai, jo skaidrs, ka lai tas karš varētu beigties, Ukraina ir jāatbrīvo un Putina Krievijas armijai vajag, lai tas ir sabrukt pilnībā. Un šāda veida mēs tā padomājam kopā ar Ukrainas vēstniecību, ko vēl var izdarīt. Skaidrs, ka ieroči tiek sūtīti un apģerbs. Un mēs padomājam, ka kopā ar to visu būtu ļoti labi, lai karavīri fronte saņemtu arī ēdienu un lai ir arī siltais ēdiens. Un šeit ir tādas pašsildošās maltītēs, un mēs aicinām cilvēku ziedot, īpaši tos, kuri varbūt nevēlas ziedot ieročiem. Tas ir brīnišķīga alternatīva, ļoti daudzveidīgs ēdiens, ko var sasildīt un apest frontes apstākļos, kad nav ne gāze, ne elektrība un pat ugunskurs. Tas ir ļoti bīstami, jo snaipers var redzēt vai raķešu trecieni var atbraukt un tad viss. Un šis karš ir ļoti mobils, vajag vienmēr parvietoties un tāpēc tas mūsu prāt ir ļoti, ļoti liela palīdzība. Bet šis ir tāds pilnīgi inovatīvs risinājums. Jā, pašsildošās. Tehnoloģiski. Jā, pēc būtības jau daudz desmit gadus tas strādā, bet princips ir tās, ka ir reaģents, kuram pievieno ūdenī, tur ir magnīs un dzels, bet es tā sīkāk nestāstīšu. Viņš sasilst ļoti strauji un pēc tam iepakot paciņu ar ēdienu un kādas 12 minūtes jāpagaida un pēc 12 minūtēm tas ēdiens ir aptuveni 40 grādu silts, tā kā viņu var ēst. Tas ir vai makaroni ar gaļu, vai rīsi, vai cukgaļa, vai vista, vai arī veģetārais ēdiens. Plus klāt nāk arī teja, cukurs, proteīna batoniņi un tā tālāk un tā tālāk. Būtībā ļoti labi, ka tu saņem ieroču, arī saņemt kaut ko tu vari paēst, jo šoreiz, man liekas, motivēta armija tā ir galvenā atslēga kara uzvarai, jo mēs arī no pirmām dienām, kad februārī sākas pajautāt par februāri, mēs redzējām, ka neskatoties to, ka Krievijas armijas ieroču bija daudz vairāk, un tagad joprojām raķiešu ir daudz vairāk, tās motivācijas līmenis Ukrainas karavīriem bija vienkārši fenomenāls, un tieši dēļ tā bija apstādināta tā agresora uzbrukums, un tagad pat daudzas vietas notiek pretuzbrukums, kaut gan, piemēram, Bahmuta, tomēr Krievijas karas aspekts turpinā uzbrukt. Un tāpēc tas ir ļoti svarīgi, un mēs ar Oleksandru Mišenko, ar Ukrainas vēstnieku runājam, un tas ir tā iespēja palīdzēt. Un man tagad daudz koncerti ir rudenī. Un koncerta sākumā mēs esam ar klausītājiem kā tādi sveši cilvēki. Bet koncerta beigas mēs esam uz viena viļņa. Mēs esam emocionāli ļoti tā savienoti. Un es katra koncerta spēlu latviešu un ukraiņu klaviera mūziku, kaut ka nevaru tagad bez tās, un man ļoti bieži pēc koncerta atnāk cilvēki pajautā, kā var palīdzēt, varbūt es esmu tur liels eksperts. Es kaut ko iesaku, es saku, paskaties Ziedot LV, cik daudz tur ir skaistas akcijas, bet tagad es sapratu, varbūt vajag plašākai savai auditorijai to pastāstīt, gan koncertos, visai zālei, un vajag, lai ir ko pastāstīt. Un man liekas, ka šī iniciatīva ir ļoti, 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 ļoti svarīga, ka tiešām cilvēki var palīdzēt citiem cilvēkiem un palīdzēt tai frontes līnijai, kurā tagad cīnās pēc būtības par visu Eiropu. Par visu Eiropas nākotni, par mūsu bērnu nākotni, par mūsu dzīvesveidu, jo mēs redzam, ka to, ko nes Puķina armija, ir genocīds, ir terorisms, ir to, ko mēs redzējam Bučā vai nesen redzējam Izjumā. Un tas ir šausmas. Un to vajag apstādināt. Un tāpēc es visiem iesaku kaut ko izdarīt. Ziniet, es arī padomāju,
Tagad katram cilvēkam ir ļoti lieli resursi. Viņš pat par to nezin. Neizsmeļami resursi. Mums ir laiks, mums ir idejas, mums ir padomi, mums ir vārdi, mums ir nauda, mums ir radošas idejas. Un man liekas, ja katrs cilvēks tagad padomā, ko viņš var izdarīt Ukrainas armijas labā, ko viņš var izdarīt, lai pātrināt kara uzvaru un kara beigas, kas nozīmē, ka raķiešu triecieni vairāk nebūs, ja beigsies karš. Man liekas, ka tieši ja katrs padomās, būs kaut kāds tāds emocionālais un intelektuālais kumulatīvais efekts, un mēs visi varbūt uz vienu dienu, uz vienu nedēļu pātrināsim to. Un man liekas, ka tas... Nu, katram tie savi resursi tiešām, varbūt, kā jūs sakāt, daudzveidīgi. Katrs liekas savu šī akcija, viņa vēl tātad nav iedarbināta. Ja? Es tev pastāstīšu. Viņa ir iedarbināta vakar 5:00 un vakarā. Un vakar pirms gulētēšanas tur ir vairāk nekā 1000 eiro jau savākt. Aha. Es biju vienkārši gandrīz līdz asaram aizkustināts, jo cilvēki nāk uz ziedot, viņi skatās, kādas ir akcijas, un viņi ziedot. Tas ir vienkārši fantastiski. Cik daudzam pietiek, cik lielam tam apjomam ar to 1000, piemēram? Mēs redzēsim, novembra sākumā būs tas sūtījums kopā ar mašīnām, kopā ar apģerbu, un redzēsim, tāpēc, ka jo vairāk porcijas varētu nopirkt, un kā vēstnieks teica, ka 100 karavīri var atbrīvot vienu iedzīvotāju vietu. Tātad tas ir vienu ciematu. Tas ir 1000 cilvēkus, viņi atbrīvo no okupantiem. Pēc tam vēl, un tā pakapeniski viss iet. Bet viņiem vajag, lai viņiem ir arī spēks, viņiem vajag, lai viņiem ir motivācija, un lai viņi jūt, kā arī Latvija un citas valstis viņus atbalsta, ka mēs esam tāds vienots fronts, nevis mēs tur gaidām, kad jūs beigsiet to visu, un mēs tā pagaidām dzeram kafiju un skatāmies. Nē, mums vajag piedalīties maksimāli aktīvi. Cik viena šāda maltīte starp citu izmaksājā, nu lai cilvēki. Nu tu zini, tas atkarīgs, ja tu pirk vienu, tad 10 eiro, bet ja tu pirk tur ļoti lielu partiju, tad ir daudz lētāk. Un arī ļoti daudzveidīgs ir ēdiens, tā kā pēc būtības mēs runājam par kā, nu parasti ir 3 porcijas vienam karavīram, jo nu vairāk vienkārši grūti nest, bet tas ir mēs pēc tam paziņosim tieši cik ir saziedots, es ceru, ka arī nofilmēšu. Kaut gan mēs mazdrusiņu vēlāk to radīsim, lai neradītu to dienu un to maršrutu. Nofilmēsim, kas ir noziedots, kas ir iedots un tā tālāk. Un jau pēc mana festivāla bija tāds mazliet atskats no viss, kas ir noziedots. Un šeit arī būs. Es ļoti ceru, ka būs daudz. Un es ļoti ceru, ka tā būs tāda būtiska, gan emocionāla, gan arī, nu, arī fiziska palīdzība cilvēkiem. Tā tam būtu jābūt. Tas nedrīkst nebūt, ņemot vairā to, cik tas ir nozīmīgi. Lielas paldies, Andrei, gan paldies par jums, vēstījumu, paldies. Gan par iniciatīvu un paldies. Lai iespējas vairāk šo vēstu sadzird ne tikai jūsu koncerta apmeklētāji, bet arī šeit rīt panorāmas skatītāji. Tieši tā. Paldies, tieši ka izstāstījāt. Paldies. Paldies, Andrejs Osokins, stāstot par jauno labdarības iniciatīvu Ziedot LV. Tātad kopš vakar, 5:00 vakarā, tā jau ir iedarbināta, kas ļauj ziedot Ukrainas armijas karavīriem šīs siltās maltītes.